Un dažkārt jūs vēstules lasīt ir visnotaļ smagi. Piemēram, viena no tādām nopietnām vēstulēm bija no Vijas kundzes, kur uzticēja stāstu par to, kā nelaimes gadījumā cietusi viņas meita, guvusi smagas traumas. Vēl vairāk Vijas kundzei sāp sirds tieši par to, ka šajā krustojumā, kas ir tātad Kurzemes prospekts ar Slokas ielu, dažas dienas pēc tam, kad bija noticis negadījums ar viņas meitu, tur notika vēl viena avārija. Skatāmies stāstu. Lūk, tur atrodas viens no Rīgas melniem punktiem ceļu satiksmē. Kāpēc šis krustojums ir tik bīstams, tūlīt redzēsiet. Iepazīstieties! Šis ir Kurzemes prospekta un Slokas ielas krustojums Imantā. Satiksme šeit ir ļoti intensīva, taču no luksaforiem un gājēju pārējām nav ne miņas. Dodoties ar transporta līdzekli vienā vai otrā virzienā no Kurzemes prospekta, krustojumā atļauts nogriezties visos iespējamos virzienos. No Slokas ielas uz Kurzemes prospektu līdz pulkstens 7 vakarā drīkst griezties tikai pa labi. Daudz vadītāji gan šo ceļa zīmi ignorē. Savukārt no otras Slokas ielas puses atļauts braukt jebkādā virzienā. Vijas Rumpānes meita pirms aptuveni mēneša šajā krustojumā cieta avārijā. Viņa atzīst, man tagad šeit ir bail braukt, es nejūtos droši. Pēc avārijas Rīgas domas satiksmes departaments mainījis vienu ceļa zīmi. Proti arī brīvdienās, braucot no Slokas ielas līdz 7 vakarā, aizliegts griezties pa kreisi. Iepriekš šāds aizliegums bija tikai darba dienās. Skaidrs, ka tas problēma neatrisinās. Pēc manas meitas avārijas notika vēl viena avārija šeit, tika notiek cilvēks. Šis nav pārdomāts krustojums. Te nav neviens gāja pat pārējais, lai cilvēki no 9 mājām tiktu uz savām stāvvietām. Cik vajag cilvēku, lai ciestu avārijā, lai sāktu domāt? Pie krustojuma esošās mājas iedzīvotāja Alla Jurjeva stāsta, pilsētā ir nopietnas problēmas ar satiksmes organizēšanu, jo kā gan citādāk tiek pieļauta situācija, ka cauri Guļam rajonam visu diennakti ir atļauts braukt fūrēm. Izrādās, līdz 2002. gadam Slokas iela bija vienvirziena iela. Kopš tika izveidota 2 virzienu satiksme, sākušās arī visas problēmas. И не видеть эти проблемы, это значит только то, что во главе комитетов, которые решают транспортные проблемы, стоят непрофессионалы. Kā redzam, smagās automašīnas nemaz nevar uzgriezties uz Slokas ielu, jo tā ir pārāk šaura. Bet ko dara atbildīgie dienesti? Tie pirms krustojuma uzstāda ceļa zīmi, ka tieši šeit smagajai tehnikai ir jābrauc. Fantastiski! Nesko par šo hausu saka Rīgas domas satiksmes departamentā. Bieži ir tā, ka smagie transporta, neizvērtējot savus parametrus vai arī pārkāpjot likumu un pārsniedzot šos kilogramus, izmanto ielas, lai ātri atbrauktu. Šobrīd ir tā, ka tā situācija ir tāda, kāda viņa ir, bet mēs mēģinām, tad nākamgad plānojam veikt tādus būtiskus uzlabojumus. Tur taču tieši bija ceļa zīme, ka kravas mašīnām jāgriežas šaurajā ieliņā. Izskatās, ka fūrēm te ļaus braukt arī turpmāk, jo nebrauc jau gar ierēģu māju logiem. Tātad tā nav problēma. Ņemot vērā, ka satiksmes intensitāte nemazināsies, jautājam ekspertam, ko tad īsti darīt, lai šo krustojumu izbrauktu droši. Šeit tomēr ir vajadzīgs kaut kāds regulējums krustojums, tāda luksofori, jo tiešām, acīm redzot, tā kustība šī intensitāte ir augusi. Ja, un aizliegums tikai izbraukt taisni un griezties pa kreisi, un tā ierobežojums, tas ir tikai maz daļiņa. Ja. Satiksmes departaments sola nākamgad izstrādāt tehnisko projektu luksoforu uzstādīšanai krustojumā. Tas nozīmē, ka varbūt aiznākamgad sāksies rekonstrukcija. Protams, tikai tādā gadījumā, ja tam tiks atvēlēta nauda. Bet ko tad darīt līdz tam? Šajā krustojumā pārvietoties ar vainagu rokās, lai pēc negadījuma tas nav tālu jāved. Noskatoties šo stāstu, rodas loģisks jautājums, kas Rīgā ir atbildīgs par šiem gliemežlēnajiem tempiem, kas skar visu mūsu drošību. Nākamgad izstrādā šo tehnisko projektu, aiznākamgad varbūt uzsāks būvniecību, vienmēr sakot, nožēlojami.